EHR Latviešu hiti piedāvā mūzikas ierakstu gada balvas zelta mikrofons sižetu sērijas. Klausies savējos! Man jums ir arī lielā balva. Jūsu popmūzikas albumam EHR Latviešu hiti ir izdomājuši, ka jums šim saldējam albumam ir nepieciešams neliels skābumiņš. Es domāju, ka... sekundīti, vīri. Baigi, stolot savaidzējās. Var paturēt. Sekundīti, jā, paturēt. Es tūpušu apakaļ. Un es esmu atpakaļ. O, kas te? Pēc kafijas, garšo pēc kafijas. Varbūt tas dzēriens bija stiprāks, kā man šķiet. Varbūt mums abiem dzīvē vajag tālāk iet. Septiņos no rīta, limuzins uz krīta. Uz spiritiem pēc... A, te drīkst, te drīkst! Te drīkst! Uz spiritiem pēc vīna, lai piedorvies šā Rīgā. Lai Dievs nograpstās, man, ai, ar tevi patīk darīt blēņas. Vakars ir garš, iespējas ir daudz, un kā viņus, mēs viņus izpildīsim, tas ir up to us. Nu, bet godīgi sākot, ja tu gribi konkrēti jautājumu, vai būs after parties, vai nē, visticamāk, nē. Bet tā kāja virs jūras lido, veseli nosala, kad biju viens. Šo tumšo ūdeņu vidū, zelta ugunis. Mīts. Es šo dziesmu pēc piedziedājuma pat zinu, bet pēc vārdiem nanā. Viss kārtībā mēs tev piedosim. Bet noteikti, ka ļoti daudz dziesmas, kuras varētu iemācīties gan tu, gan es, klausoties ko? EHR Latviešu hiti. Kā tas sauc? Mārtiņš Daugulis. Nekas nav mainījies. Olīprēm Mārtiņš Daugulis un klausamies mēs. EHR Latviešu hiti. EHR Latviešu hiti. Tavs interneta radio visās radio aplikācijās ar apraidu Ventspilī 94,5. Klausies savējos!